Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs šovasar savu klausītāju tik gaidīto orķestra vasarnīcu ir atvērs Latgales vēstniecībā Gors. Tradīcija klasiskajā mūzikā izglītot jaunākās paaudzes klausītājus turpinās un 19. augustā orķestra draugs Lele Lenesons aicina uz baleta Apburtā princese koncertu iestudējumu. Ar mūziķiem un iestudējumu veidotājiem tikās Ilze Strenga. Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra diriģents Jānis Stafeckis rīta mēģinājumu koncertu iestudējumam Čaikonska baletam Apburtā princese iesāk ar sasveicināšanos ar rokaspiedienu orķestra pirmajai violei. Arī šie mazā detaļa paliek bērnu atmiņā, jo nereti viņi simfoniskās mūzikas koncertā bērniem ir pirmoreiz. Diriģents noteikti ir pirmais enerģijas lādiņš, lai iedarbinātu orķestri. Arī kā šajā Lenesonā izrādē pats šis tās Lenesons. Aicina bērnus iedarbināt mūsu sapņu mašīnu orķestri. Ja iedomās, cik tas izredzēts, gandrīz neviens tur netiek. Es starp citu tieši tā arī jūtos, goda vārds, es jūtos izredzēts, ka es varu atrasties blakus simfoniskajam orķestrim. Tas tiešām ir brīnišķīgi, jā. Ritentiņu salto gan viņš var atmest. Nu tā. Leles Lenesona auto arī ir uz skatuves. Ar to viņš dosies muzikālā ceļojumā uz aizmigušo Florestānu karaļvalsti pie Apburtās princeses Auroras. Nabaga princese no burju miega var pamodināt tikai cēlais princes, kurš parādās viņas sapņos. Mēs kā tā komanda, kas strādājam ar Lenesona koncertiem, gribam bērniem parādīt, ka tajā mūzikā ir viss, tur patiesībā ir visa pasaule. Un tas ir tā kā katra paša tas uzdevums iemācīties, klausīties viņu, lai atļautu sevi notikt tiem neticamajiem stāstiem un piedzīvojumiem. Čaikovska redzējums skaņās par šo stāstu ir pielicis viņam vēl tādu paplašinātu dimensiju, es gribētu teikt, raksturojot gan šīs fejas, gan pašu princesi, gan princi un vēl citus tēlus, kas šeit ir iesaistīti. Un tas ir vesels tāds, jā, pilnmetrāžas kino. Lai bērnu mūzikālo pasauli padarītu vēl krāsaināku, Elenso vasarnīcā Gorā, Apburtajā princesē, virpuļos arī balerīnas. Un mūzikā piedzīvoto bērni starp brīdī varēs atspoguļot radošajā darbnīcā. Man saviļņoja orķestris, ka tu esi gandrīz tur pašā vidū skatūs kopā ar orķestri, tā sajūta, tā skaņa, tas ir apbrīnojami, tas fantastiski. Pirmajās reizēs tiešām ar zosādu un skudriņām, ka tu esi tā orķestra vidū. Lenesons uz baleta Apburtā princeses koncertu iestudējumu klausītājs gaida 19. augustā Eleniso vasarnīcā Gorā. Bērniem apsolūt arī pēc koncerta lielo fotografēšanos ar varoņiem. Ilze Strenga, Dzintars Sprindzis, Latvijas televīzija.